14 sankcionētas skratīšanas Rīgā un citās pilsētās šodien notikušas saistībā ar pārtikas iepirkumu Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojs sācis kriminālu procesu un aizturējis 3 personas. Pagaidām žurnālistiem nav izdevies noskaidrot aizturēto vārdus. 220 miljonu vērtais iepirkums, kura summa var sasniegt pat 330 miljonus, raisīs daudz jautājumu gan par iepirkumu summu, gan arī uzvarētāju. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Saistībā ar Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkumu centra izsludināto konkursu par loģistikas pakalpojumu par pārtikas piegādi Nacionālo bruņoto spēku vajadzībām, KNAP šodien vairākos objektos Rīgā un citviet Latvijā veica krimināla procesuālas darbības. Tai skaitā veiktas 14 tiesas sankcionētas kratīšanas. Runājot vairāk par šo kriminālu procesu, tas ir uzsākts 3. Martā par neizpaužamu ziņu, kas nav valsts noslēpums, izpaušanu. Kā arī nepatiesa ziņu par mantu vai citiem ienākumiem lielā apmērā nenorādīšanu. Tas ir norādīšana deklarācijā, kā arī dienesta stāvokļa ļaunprātīgu izmantošanu mankārīgā nolūkā. KNAP pašlaik nekomentē to, kas ir aizturētās personas. Neoficiāli izskanējis, ka nav aizturēta neviena politiska amatpersona. Konkrēti nav zināms arī tas, kur veiktas kratīšanas. Arī dodoties klātienē uz Valsts aizsardzības loģistikas un iepirkumu centru, panorāma nenoskaidroja vairāk. Labdien! Labdien! Mēs no Latvijas televīzijas gribējām paprasīt. Nebija pie jums gadījumā šodien vēl nekāda no tiesību sargājošajām iestādēm? Nu, plašāks komentārs tas sniegt nevar. Plašu informāciju šodien nesniedz arī aizsardzības ministrijā, vien norādot, ka tur pārbaudes KNAP nav veicis. Aizsardzības ministrijā šodien korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja darbinieki nav bijuši, un tāpēc arī var apstiprināt, ka aizsardzības ministrijas darbinieki neviens no tiem šodien nav bijis aizturēts. Aizsardzības ministrijā arī joprojām neatklāja vai saistībā ar iepirkumu atstādinātas kādas konkrētas ministrijas amatpersonas. Par to pagājušajā nedēļā preses konferencē runāja aizsardzības ministra Ināra Mūrniece, kura vakar Saeimā izturēja saistībā ar iepirkumu ierosināt uzticības balsojumu. Krišs Kairis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.